Vai esat gatavi doties atklāt mīlestības noslēpumu? Laipni lūgti mīlestības galvaspilsētā Ogrē. Ir dzirdēti dažādi nostāsti par Ogres zilajiem kalniem, taču mūs interesē pilnīgi kas cits – mīlestības kalns. Kurš gan cits, ja ne vietējie zinās pateikt īsāko ceļu. Starp citu, Ogrē cilvēki ir ļoti sportiski, atraktīvi, pozitīvi uzlādēti un gatavi iesaistīties dažādās jautrās avantūrās. Par kalna augstumu gan domas dalījās. Vienam tas bija Jāņtārpiņa lielumā, bet cits esot redzējis, ka mīlestības kalns esot lielāks nekā pats Kaspars Bērziņš. Ceļu uz mīlestības kalnu mēs neatradām, bet labi, ka mums pa ceļam gadījās Geto Basket pasākums, kas Ogrē notiek jau trešo gadu. Vispār tīri feini pavadījām laiku un pat noskatījāmies visus svarīgos finālus. U12 grupā pirmo kausu pacēla Tuk Boys, U14 saimniekoja Viktors, U16 galveno godalgu izcīnīja Nejūt spriedzi. Sieviešu grupā bez variantiem pirmās bija 5-50. Amatieru kapiņā stiprākie izrādījās MILF, bet pro grupā uzvara Krāslava basketbola. Jau pēc turnīra noskaidrojām, ka mīlestības kalns ir Ogres Vilku kalna augstākais paugurs pašā pilsētas centrā. Taču īsto mīlestību pret sportu un veselīgu dzīvesveidu mēs jau bijām atraduši ogrēniešu sirdīs. Tiekamies Geto Basket nākamajā izbraukumā jau 15. jūnijā Valmierā, lai uzrambātu basīti un censtos atklāt vēl kādu noslēpumu.